Re, viss ēters ir te! Administratīvā rajona tiesa izskatījusi pirmo lietu pret pienākumu vakcinēties publiskajā sektorā strādājošajiem, un spriedums būs zināms 13. novembrī. Pieteicēja ir labklājības ministrijas ierēdne Sandra Rucka un viņas ģimene. Tiesā pārsvarā tika diskutēts par vakcīnu efektivitāti, ko Rucka apšauba. Plašāk no tiesas ziņo Māris Klūga. Pret valdības rīkojumu publiskajā sektorā strādājošajiem obligāti vakcinēties pret COVID-19 iebilda labklājības ministrijas ierēdne Sandra Rucka, kā arī viņas vīrs, sabiedriskā transporta šoferis un meita, kas strādā bērnu dārzā. Rucka sēdz ierakstīšanā iebilda, taču tiesa to atļāva ar nosacījumu, ka Rucku ģimenes sejas sižetos nebūs redzams. Iebildumi pret rīkojumu galvenokārt bija saistīti ar to, ka vakcīnas neesot pārbaudītas, jo pētījumi vēl turpinoties, turklāt Eiropā vakcīnas ir reģistrētas ar īpašiem nosacījumiem. Tas ir nesamērīgi un nepamatoti noteikt obligātu vakcināciju uz ierobežotu laiku, kā ir MK rīkojumā, un ar vakcīnām, kuras ir īpaši jāuzrauga un atsevišķā, pēc īpašā panta reģistrētas. Savukārt ministru kabineta pārstāvji argumentēja, ka pienākums vakcinēties palielinās vakcinēto īpatsvaru un līdz ar to sabiedrība pret infekciju būs pasargāta. Vakcinācija arī esot svarīga, lai valsts nodrošinātu cilvēkiem tiesības saņemt veselības aprūpi. Ar vakcinācijas aptveres palielināšanu tiek mazināta arī ar COVID-19 infekciju izraisīta veselības aprūpes pārslodze, kas dot iespēju sabiedrības daļai piekļuve veselības aprūpei. Pārsvarā sēdē tiesneši un pieteicēji iztaujāja Zāļu valsts aģentūru un slimību profilakses un kontrolas centru par vakcīnu efektivitāti. Zāļu valsts aģentūras pārstāvi tiesai apliecināja, ka zāļu reģistrēšana ar nosacījumiem esot ierasta prakse, un COVID-19 vakcīnu gadījumā bažām par drošību neesot pamata. Savukārt epidemiologs Jurijs Perevoščikovs tiesai atzina, ka vakcinācija ir būtisks ierocis cīņā pret pandēmiju. Tā ne tikai palielina izredzes saslimušajiem izdzīvot, bet arī samazina infekcijas izplatību. Vakcinēties cilvēks slimo īsaku laiku un izdala līdz ar to mazāk laika ziņa šo vīrusu, lai aplīpinātu citus cilvēkus. Tie simptomi tik viegli, ka viņš mazāk kontaminē apkārtējo vide ar vīrusu, ar elpceļu izdalījumiem. Tiesa paziņoja, ka spriedums lietas dalībniekiem būs pieejams 13. novembrī. Šobrīd par pienākumu vakcinēties administratīvajā tiesā ir ierosināts 55 lietas. Māris Klūga, Māris Jurgensons, Latvijas